Tas ir lielisks uzrāviens visām turpmākajām spēlēm. Tā šodien priecājās mūsu pludmales volejbolista Mārtiņa Pļaviņa mamma, kad Mārtiņš kopā ar Jāni Šmēdiņu ļoti sīvā un vienlīdzīgā cīņā nokausēja vāciešu duetu un savu dalību Londonas olimpiskajās spēlēs sāka ar uzvaru. Nākamo dēlu spēli mamma jau vēros klātienē Londonā, bet šodienas emocijas piekrita izdzīvot kopā ar Latvijas televīziju. Viņš tā pie tā tīkla, viņš tā kaut kā tā, jā, pilnīgi. Es viņam kādreiz teicu, agrāk es teicu, Mārtiņ, tev ir jāsadusmojas. Arī Mārtiņa Pļaviņa mamma Rudīte ārēji ir ļoti mierīga. Spēli viņa vēro kopā ar vīru Tristanu. Abi jau trešo gadu strādā Kuveitā. Kembridžas angļu skolā Rudīte māca otrās klases skolēnus, bet vīrs pasniedz matemātiku. Noķert Rīgā viņus ir liela veiksme, jo tūlīt abi lidos uz Londonu, lai jau nākamajā spēlē Mārtiņu un Jāni atbalstītu klātienē. Jā, they lost, Germans won the first set. Germans won the first set, bet tā kā Sašam bija ar Ruslanu, baigi. Nu jā, Jānis arī ir iesils riktīgi, jo nu jau ir uzplamējies, nav vairs mierīgais Jānis. Māma no sirds tic, ka Mārtiņam tiešām izdosies piedalīties vismaz četrās olimpiskajās spēlēs, kā viņš pats vēlas. Cepuri nost, jā, jo nevienmēr cilvēkiem ir spējas savākties un visu laiku atcerēties, kāpēc tu kaut ko dari, jā, un vienkārši tu dari un jau aizmirsti, kāpēc tu dari. Un tāds milzīgs darbs ieguldīts, par to man ir liels, liels prieks. Sportā māma viņu virzīja mērķtiecīgi. Sākotnēji Mārtiņš ar māsu brauca uz Dambretes nometnēm. Pa ielām tad sāks iet un tur visādi ne tādi draugi un Dievs nedod kaut kādas narkotikas vai kas. Es nezinu, tas viss, ko cilvēks atdomājas, jā. Un tad es tā domāju, ka galvenā recepta ir aizņemtība un ar kaut ko tādu, kas patīk, un zēniem jau patīk tas sports, un tad, nu tad, jā, tad Mārtiņu ledām sportā. I believe that, you know, Martin, within Mārtiņš un viņa ģimene ir paraugs Latvijai, jo viņš ir vienkārši puika, vienkārši audzināts, tāpat kā daudzi skola, augstskola, ģimene. Viņa veiksmes stāsts reizē iecē saulītē visu Latviju. Es esmu lepns par viņu. I'm really happy and proud of him. Oh, tas bija labi, tas bija labi. Es jau, man jau neticās pilnīgi, zin. Bet tāpēc viņš ļoti bieži viņš sēl pie televizoru, jo man pilnīgi satika Mārtiņš, es to karogu piegāju, ja tā. Jo tā ir, man liekas, ka tu reizēm ir tu, bet tad to laukumā kaut tālumā parādi. Un es tad, kas tad tur ir, kas tur ir? Pirmais sets zaudēts, otrais vinnēts, izšķirošais trešais. Nervi uzvilt kā stīgas. Uzvara. They win. Vis? They win. They win. Oh! Congratulations. They win. Congratulations to athletes. Thank God. Paldies Dievam, tāpēc kad kā Tristans teica, ja šitā pirmā spēle tā dod tādu, nu, uzrāvienu visam pārējiem. Zin, kā ir, ja tu tikko izdei un mēģini visu to labāko un nesanāci. Nu, kāda sajūta pēc tam, vai ne? Paldies Dievam. Nu, ir abas komandas, mūsējie vispār. Apsveic. Tev congratulations. Apsveic, te visi stāv, tagad Tristans apsveic, no Panoramas apsveic. Aija Kīnce, Normunds Paulovskis, Latvijas televīzija.